Re, viss ēters ir te! Pēc tam, kad Ukrainas armijas īstenotajiem pretriecieniem ir sekojusi Krievijas spēku atkāpšanās no Harkivas apgabala, Maskavā no dažiem politiķiem ir izskanējuši mudinājumi izsludināt mobilizāciju. Tiesa, Kremlis paziņojas, ka to darīt neplānojot. Kā pašā Krievijā vērtē mainīgos notikumus kara frontē Ukrainā? Vai mainās sabiedrības atbalsts valsts līderim un vai aug diplomātiskā risinājuma iespējamība kara izbeigšanai? Uz sarunu mums šorīt pievienojies Latvijas vēstnieks Krievijā Māris Riekstiņš. Labrīt. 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 Krievijas agresija bez šobām tiek apspriesta dažādos rakursos, un tas laiks jau ir pāri pusgadam, bet šobrīd tie pretuzbrukumi liek jau svērt, mērīt, domāt, projicēt citādi. No Ukrainas puses, es domāju, kāda kopumā jūs jau ir pašas Krievijas retorika šajā laika nogriezienī par karadarbību Ukrainā vai kā to tur dēvē militāro operāciju Ukrainā? Jāsaka, Krievijā tāda vienota viedokļa šobrīd nav, jo... Ja mēs varbūt no aizsardzības ministrijas puses dzirdam tādus diezgan nepārliecinošus skaidrojumus, ka šīs, kas notika tātad Harkovas apgabalā, ka tā esot vienkārši karaspēku pārgrupēšanās un ka tas nav nekāds zaudējums. Mēs manām, ka Kremlis vispār klusē, nekādus komentārus par to neizsaka, kas noticies ir pēdējās nedēļas laikā. Savukārt propagandas kanālos, nu mēs dzirdam, ir tomēr parādās jau kaut kādas dažādas savādākas balsis, tiek runāts par kļūdām, tiek runāts par to, ka armija netiek galā ar saviem pienākumiem, tiek aicināts meklēt vainīgos, bet arī vienlaicīgi izskan jau tādi ļoti vēl papildus agresīvi aicinājumi vispārējai mobilizācijai. Jāsaka kopumā, ka faktiski šie mēneši, publiskajā Krievijas tajā diskusijā ir parādījuši to, ka acīm redzot tas latentais revanšisms tomēr ir bijis pietiekoši liels Krievijā, jo parādās diezgan daudz cilvēki, kas nekautrējās publiski televīzijas studijā vai arī savos rakstos aicināt tiešām uz pasākumiem, kas neko savādāk nevar tik kvalificēt kā genocīds. Ukrainas iznīcināšana, Ukraiņa kā tautas par tiesības eksistēt noliekšanu un tamlīdzīgi. Teiksim, viens no pēdējiem tādiem skandaloziem, manuprāt, paziņojumiem izskanēja no Krievijas valsts domas deputātu, viens no partijas vadītājiem Mironov, kas ļoti tieši aicināja uz visa režīma iznīcināšanu, uz Ukrainas vadības iznīcināšanu. Tā kā tas, acīm redzot, kopumā neliecina, ka Krievijas sabiedrība varētu tikt vērtēta par veselīgu. Jā, nu, tie propagandas televīzijas kanāli ir tāds spožākais, ko var pamanīt, protams, un izteiksmīgākais vēstījums, bet mediju vide jau ir plaša. Krievijā, kā jūs vispār vērtētu tas, ko šobrīd redz, kādas publikācijas, reportāžas un tam līdzīgi? Kāds narratīvs vīst cauri? Vai tur ir kādas izmaiņas pēdējā laikā? Nu, redziet, mēs nevaram runāt par to, ka Krievijā pastāvētu tiešām tāda brīva mediju telpa. Par to mēs nevaram runāt jau gan ilgi. Līdz ar to, protams, ka sabiedrības kopumā prātus vairāk ietekmē lielie televīzijas kanāli. Un tur tas narratīvs joprojām tiek uzturēts, ka viss, kas tiek darīts Ukrainā, ir pareizi, ka mēs esam viena tauta, un tur ir tikai daži fašisti, kas kaut kā pārņēmuši ir varu un tiksim no tiem vaļā, un tad jau mēs dzīvosim kopā vienotā valstī, varbūt pat draudzīgi. Protams, ir blogeri, ir Krievijas mediju pārstāvi, kas savu darbu veic, atrodoties ārpus Krievijas teritorijas, robežām, kuri tomēr mēģina to ainu iezīmēt maksimāli objektīvu un kaut kā tik pie Krievijas sabiedrības prātiem. Protams, viņa iespējas ir ierobežotas, tas mums ir jāatzīst. Kā ir ar atbalstu valsts līderim, valsts vadītājiem Vladimiram Putinam, kas aptaujās visu laiku ir bijis ļoti augsts šis līmenis, vai tur kaut kas nemainās? Jo jāpiemina, ka vairāk Krievijas pašvaldību deputāti ir pieprasījuši Putina atkāpšanos, kas varbūt tās diezgan netipisks arī solis drosmi prasošs. Man tiek organizētas Krievijā, pēdējo jau pat gadu laikā ir jāizturās ar zināmu piesardzību, jo paši aptauja veicēji, teiksim, mūsu kontaktos ar to pašu Levadas centru pārstāvjiem, kas tiek uzskatīts tomēr un ir ticis uzskatīts kā samērā objektīvs sabiedrisko aptauja veicējs. Viņi apliecina to, ka šajās aptaujās apmēram 85, pat 89% iedzīvotāji, kas tiek uzrunāti, lai piedalās aptaujās, nevēlās to darīt. Līdz ar to tiek aptaujāti reāli apmēram 11% no tiem, kas tiek uzrunāti. Un vai nu tie cilvēki, kas ir pārliecināti par savu viedokli,
Vai arī, nu, kā saka, nebaidās, nu, konjunktūru, uztaustot konjunktūru, teikt to, ko varbūt no viņiem sagaida. Līdz ar to visas tās aptaujas, es teiktu, tiešām ir vērtējamas ļoti, ļoti kritiski. Es domāju, vispareizākā popularitātes aptauja Krievijas prezidentam būtu brīvas un atklātas vēlēšanas, kur viņam startētu pretī kandidāts, kuram būtu tāda pati pieeja mediju telpai. Un viņš netiktu, kā saka, savās tiesībās ierobežots. Jo šobrīd to, ko mēs redzam, ka faktiski jebkurš nopietnas citādi domājošs cilvēks, viņš tiek vajāts. Pēdējie gadījumi ir Vladimirs Karamurza, Ilja Jašins, Leonīds Gozmans, Jevgiņijs Roizmans, kur tiek, kā saka, pielietotas tās likuma normas, kuras Valsts doma pēdējā gada laikā ir pieņēmusi, piemēram, par Krievijas armijas diskreditāciju, ārvalstu aģentu likumu interpretāciju, kur, ja tu paud pretēju viedokli oficiālajai varai un tev ir klausītāji un ir risks, ka šis viedoklis varētu arī tikt, kā saka, tālāk saklausīts un izplatīties Krievijas sabiedrībā, to tiec aplusināts. Karamurza ir cietumā kopš maija mēneša. Ilja Jašins, kas bija ļoti aktīvs deputāts Maskavas pilsētā un nebaidījās paust savu kritisko viedokli, arī šobrīd ir apcietinājumā gaida tiesu un tie panti, kas viņiem tiek inkriminēti, kur pantu pārkāpums, tur draud brīvības atņemšana līdz pat 10 gadiem. Ir piemērs, man tagad no galvas izkrita uzvārds tam Maskavas pilsētas deputātam, kurš saņēma 7 gadus reāli cietums sodu par to, ka viņš savu darbu laikā sēdē, diskutējot par attiecīgā Maskavas rajona budžetu, izteica šaubas par to, vai ir liederīgi vai pat būtu pareizi finansēt pasākumu, tādu izslēdz pasākumu bērniem šobrīd, kad notiekās kara darbība Ukrainā. Nu, tas tika inkriminēts un cilvēks saņem 7 gadus cietumā. Aleksejs Garinovs ir cilvēks, par kuru jūs runājat. Noriša apskatnieki min, ka vienīgais, kas patiešām režīmu varētu satricināt, tas būtu nopietnas dumpis no iekšienes, bet vai vispār ir kādas vēsmas, kas liecina, ka kaut kas tāds varētu arī notikt? Nu, šobrīd nekas neliecina par kaut kādu dumpi no iekšienes, lai gan ir arī apskatnieki, kas saka, ziniet, arī 85. Gadā izskatījās, ka viss ir ļoti stabili. Nu jā. Ja mēs skatāmies uz citu valstu politiķiem, uz tiem impulsiem, ko mēs saņemam arī tepat no Eiropas Savienības vīdes Vācijas kanclers konkrēti Olafs Šolcs, telefona sarunas gaitā mudinājis arī Putinu pilnībā izvest Krievijas karaspēku no Ukrainas, diplomātisku risinājumu rodot vai meklējot vismaz šādi aicinājumi un kontaktēšanās sarunas ar Putinu mēģinājums nonākt līdz kaut kādam kopsaucējam, tas ved pretim kaut kādam diplomātiskam ceļam, tas var kaut ko mainīt, kā jums izskatās? Ziniet, vairākas domas arī nāk prātā uz šo jautājumu atbildot. Bija viens Krievijas ģenerālis, kurš teica, ka ja varētu, ja kurš konflikts beidzās ar sarunām. Viņš sākās pēc neveiksmīgām sarunām un pēc konflikta atkal ir sarunas. Un ja varētu izslēgt to vidus fāzi konfliktu, kad cilvēki iet bojā un karavīri iet bojā, tas būtu pareizākais, jo nenovēršami beigās jau būs saruna rezultāts. Vai šobrīd tādi kontakti ir liederīgi? Nu, droši vien, ka pašam kancleram Šolcam vai Francijas prezidentam tas ir izvērtējums. No vienas puses neapšaubāmi ir labi, ka tiek uzturēts komunikācijas kanāls, kur tu vari nodot savu vēstījumu par vienu vai otru lietu. Vienā vai tas būtu par to pašu Zaporožas atomelektrostacijas situāciju vai par graudu piegādēm pasaules tirgiem un tam līdzīgi. Bet no otras puses, es domāju, ka gan kanclers Šolcs, gan arī Francijas prezidents taču ļoti labi atcerās, ka vēl dažas dienas pirms 22. februāra viņi kontaktos ar Krievijas prezidentu. Krievijas prezidents viņiem personīgi noliedza šādas militāras avantūras iespēju. Tā kā, nu, viņiem pašiem ir jāizvērtē, cik viņi jūtās komfortabli uzturot sarunu ar cilvēku, kas viņus ir maldinājis, teiksim tā. Pret Krieviju, arī pret Baltkrieviju, ārkārtīgi spēcīgas sankcijas ir noteiktas. Un tad, kad tās noteicis, tad tika runāts publiski plaši par to, ka nu, to īsto ietekmi tad patiesībā jutīs rudenī, nevis tajā brīdī, kad nosaka. Esot Maskavā, jūs jūtat, ka sankcijas darbojas? Nu, ir tāds teiciens, ka Maskava nav Krievija, un, protams, ka varbūt Maskava būs pēdējā vieta, kur var
atļaus cilvēkiem, kā saka, izjust šīs te, šo te sankciju negatīvos rezultātus. Protams, ka cilvēki izjūt preču klāsta piedāvājumu samazināšanos, pakalpojumu samazināšanos, dzīves dārdzības pieaugumu, taču tas nav tik kritiskā līmenī, kas cilvēkus, kā saka, kas viņiem nu, pārvarētu viņu bailes un iziet uz ielām. Tajā pašā laikā nu, skaidri ir tā dinamika redzama, ka ekonomika Krievijā tie tempi turpat neiet runa par izaugsmi, viņi samazinās ne pirmo gadu, bet šogad patiesi katru mēnesi apmēram tie kaut kādi 4,5%. Iepratīm iepriekšējā gada konkrētam periodam. Tā kā mēs skatāmies arī uz tiem ieņēmumiem, kur Krievijas budžets iegūs no energoresursu tirdzniecības. Ja nemaldos, tad naftas cenas šobrīd ir jau pasaules tirgos nokritušas līdz pirms kara līmenim. Vienā brīdī, protams, viņi uzgāja uz augšu un Krievijas ienākumu no tā, kā saka, palielinājās. Gāzes cenas arī, viņas gan nav atgriezušās pirms ar līmenī, bet nu, pēdējais mēnesis parādīs, ka tā tendence ir cenai kristies. Varbūt lielā mērā tāpēc, ka nu, cik man ir nācies sastapties ar kaut kādiem cipariem, tad apmēram tiek lēsts, ka apmēram 82% no Eiropas dabas gāzes krātuvēm ir piepildītas. Tā kā tās prognozes vienā brīdī, kas varot ietekmēt situāciju tirgu, tā varot, zinām, panika, ka lūk, nebūs vispār ar ko kurināt un izmantot tautsaimniecībā, tas tā nebūs. Tā kā ir dzirdēts diezgan nopietnu ekonomisko pētnieku prognozes, ka tiešām tas rudens varētu ienest nu, Krievijas tajā budžeta ieņēmuma daļā, ļoti skaidrs korekcijas, kas parādīs, ka šo te avantūru uzturēt, finansēt nesanāks. Šodien Uzbekistānā tiksies Krievijas prezidents un Ķīnas prezidents. Jā. Tad, kad sākās karš, daudzi minēja, ka tieši Ķīnai varētu būt ļoti izšķiroša loma, mēģinot mediēt konfliktu noregulēšanu. Ķīna gan neko tādu nav darījusi. Vai šobrīd var prognozēt, kāds būs šīs tikšanās iznākums? Es ļoti atvarētos šobrīd izteikt jebkādas prognozes par šo tikšanos. Es varbūt Ķīnas prezidentam tā vispār ir pirmā ārvalstu vizīte pēdējo 2 gadu laikā Kazahstānā un tagad šo sanāksmi Uzbekistānā. Ķīna, es domāju, ka ir viena lieta, kas ir skaidra no iepriekšējā gada pieredzes, ka Ķīna vienmēr augstā pa visu ir stādījusi savas Ķīnas intereses. Un visticamāk arī no tādām pozīcijām Ķīnas prezidents startē šajās sarunās. Un vēl viena lieta, ko noteikti vēlamies veicāt, temats, kas arī pašmājās daudz apspriests, un kāda tā rezonance ir Krievijā, proti par dažu valstu, pierobežas valstu Lietuva, Latvija, arī dzene Igaunija, Polija, lēmumu neļaut iebraukt šajās valstīs Krievijas pilsoņiem, kuri pat ir saņēmuši Šengenas vīzes. Vai Krievijā to, nu, kā uz to skatās vairāk šis tas bloķēšanas, neielaišanas ceļš, kā tā zinām attieksme? Nu, jāsaka, ka vispār tā diskusija par ierobežojumiem Krievijas pilsoņiem ceļot uz Eiropu, viņi ir diezgan plaši tiek diskutēti Krievijas dažādās platformās, gan arī gan oficiālos kanālos, gan arī interneta resursos. Es domāju, ka tie cilvēki, kas ir pieraduši ceļot, to uztver sāpīgi. Bet tas nav vairākums Krievijas iedzīvotāji? Tas nav, protams, ka lielākā daļa Krievijas iedzīvotāji nekad nav bijuši ārzemēs. Es domāju, ka no Krievijas robežu valstu puses šis solis ir labi argumentēts, pamatots, jebkurā gadījumā katrai viena lieta cilvēka tiesības ceļot, bet arī otra lieta ir katras valsts tiesības noteikt, ko viņa vēlās pie sevis redzēt. Vienlaicīgi gan jāsaka, ka ja mēs paskatāmies tos ciparus, un es saprotu, ka cilvēki ir ļoti emocionāli par šo te jautājumu. Vispār, protams, par to konfliktu, tas ir saprotams. Viss tā traģēdija, tās zvērības, kas tiek, ko cilvēki redz mēdījos, ko Krievijas armija veikusi Ukrainā, tas, protams, rada šo te emocionālo fonu. Un tāpēc cilvēki ļoti jūtīgi arī uztver šo, tiksim, katru iebraucēju, vai ne? Bet ja mēs paskatāmies savus uz cipariem, tad kopš kara sākuma, kad Latvija ieviesa ļoti stingrs ierobežojums vīzu saņemšanā Krievijas pilsoņiem, mēs esam faktiski Krievijas teritorijā izsnieguši apmēram 900 vīzas visiem šiem te mēnešiem. Tikai? Jā. Salīdzinājumam, un es tagad to nesaku kā kaut kādu, nu, tad, kad vēl bija vecie mierīgie laiki, pirms Covid, kad tik
attīstīts turisms un tamlīdzīgi, man liekas, 19. Gadā. Nu, es baidos samelot, bet man šķiet, ka gada laikā tika izsniegts vīzas gan drīz 90 tūkstošiem Krievijas pilsoņu. Tas nozīmē 100 reizes vairāk. Ja, līdz ar to, nu, es domāju, ka katras mašīnas Krievijas ar Krievijas numuru ieraudzīšanu uz ielām diez vai, kā saka, šie cipari parāda, ka tā nav kāda masveida plūsma. Bet, protams, ja kāds šeit ar Krievijas pasi ierodās vai Krievijas automašīna ierodās, un viņš pārkāp mūsu likumus, un viņš nerespektē mūsu, kā saka, uzvedības normas, bet jo īpaši viņš pārkāp likumus, tad neapšaubā viņi jāsauc pie atbildības. Par to nav diskusijas. Rieksniņkungs, paldies šorīt liels par interviju. Paldies.